Šodien uz drifta dueli mums ir pulcējušies atraktīvais kašers, kurš gan īpaši nav ar tehniskajiem sporta veidiem uz tuvē, ne? Nē, es tikai braucu mašīnu un ar rolleriem. Un pretiniece tava šodien būs policiste Elīna. Esam pieraduši, ka kašers mums pārsteidz ar dažādiem šoviem, vai arī šoreiz jūs sagaidījāt vēlamo šovu no viņa? Jā, mēs noteikti sagaidījām šovu, bet ne tāda noteikuma šovu, kā bija jāspēlē šoreiz pēc mūsu noteikumiem. Bija daudz visādu sagriešanos, kas bija visnotaļ atraktīvas, negluži pēc mūsu prasībām. Tāpēc par uzvarētāju, ja mēs jārunā šodien, tad daļais dzimums uzvar. Elīna parādīja lielisku kontroli pār šo ierīci un sapratni, kas jādara ir trasē. Tāpēc jā, Elīna uzvar. No manis arī šoreiz ir Elīnai balss, tikai tāpēc, kad man likās tāda lielāka izaugsme un ļoti labi sanāca. Jā, no manas puses arī balss būs Elīnai, jo tiešām, ja kvalifikācijas braucienos vēl viņa nespēja pilnībā savaldīt šo traiku, tad jau pēc galvenā brauciena, viņa jau to spēja pilnībā visā trasē. Ārkārtīgi liels prieks, mani balss arī ir Elīnā, viņa ir ļoti liels malots. Es varu redzēt, kad ir lietpratēja. Jē, super!